Bet tie, kas aktīvi piedalās satiksmē, ikdienā noteikti ir pamanījuši, ka elektroauto Latvijā kļūst arvien vairāk. Cilvēki tos gan iegādājas savā īpašumā, gan nomā, un pat labam pa mūsu ceļiem pārvietojas aptuveni 5300 šādu auto, un kopš gada sākuma to skaits pieaudzis par 1300. Sākot braukt ar elektroauto, automātiski rodas jautājums, kā atrast tuvāko uzlādes punktu un kā izdevīgāk lādēt stacijās, kur samaksu skaita par minūtēm vai tomēr par kilovatstundām. Uz šiem jautājumiem atbildes devās meklēt mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Kamēr elektroauto daudziem vēl ir salīdzinoši jauna lieta, sākumā var rasties jautājums, kur tad īsti es varu uzlādēt savu transporta līdzekli. Ceļu satiksmes drošības direkcijas izveidotājs e-mobi uzlādes staciju tīkls ar 140 uzlādes stacijām nodrošina, lai ar elektromobīļiem varētu droši pārvietoties visā Latvijas teritorijā. E-mobi tīkls ir tāds, kā elektro uzlādes mugurkauls Latvijā, jo tas ir izveidots visā Latvijas teritorijā, gan uz lielajiem valsts reģionālajiem ceļiem, gan arī lielākajās pilsētās un pierīgā. Līdz ar to elektromobīļu īpašnieks no Daugavpils līdz Liepājai var neuztraucoties mērot šo ceļu, uzlādējoties ik pēc 60 kilometriem. Par to, ka izlādēsies mašīna un mēs paliksim ceļa malā, principā uztraucas cilvēki, kas nebrauc vai nav braukuši elektromašīnām pārējie, piešaujas un tā nav īsti problēma. Uzlādes princips šādās stacijās pavisam vienkārši. Tīkls veidots tā, lai auto būtu iespējams uzlādēt salīdzinoši ātri. Ir jāautorizējas, jāizvēlas konektors, kuru grib. Lādēties, stacija atbrīvos īsto konektoru, pievienot un pašās beigās jānospiež sāk. Paralēli e-mobi tīklam uzlādes stacijas veido arī privātās kompānijas. Ir gan Eleport, gan Electrum Drive, arī dažos virš benzīntankos un vēl citur. Piemēram, Electrum Drive sācis nodrošināt iespēju uzlādēt automašīnas daudzdzīvokļu namu pagalmos. Mēs uz transformatoru apakšstacijām uzstādām arī uzlādes iekārtas, tādējādi nodrošinot uzlādi arī šiem elektroauto lietotājiem, kas dzīvo daudzdzīvokļu ēkās. Šobrīd kopumā Latvijā uzņēmumu un ceļu satiksmes drošības direkcija izveidojuši 2,38 stacijas, gan ātrās, gan lēnās, uz katriem 10 reģistrētajiem elektroauto. Pirmajā pusgadā tika veikts vairāk kā 20 tūkstoši veiksmīgas uzlādes pie mums ar kopējo apjomu virs 420 MWh. Un tas šajā laika periodā ir ļāvis ietaupīt vairāk kā 250 tonnas CO2 izmešu. Bet katras sev tuvākās uzlādes stacijas. Katras komersants ir izveidojis savu mobilo lietotni, kur konkurents stacijas neuzrādās. Viens no variantiem ir meklēt informāciju Latvijas valsts ceļu mājaslapā. Eksistē arī tāda lietotne, karte, kā PlugShare saucās, kurā ir informācija par visiem pieejamiem lādētājiem. Principā tu atver šo te karti un tu redzi, tur ir elektrums, tur ir Eleport lādētājs, tur ir vēl kaut kāds. Šeit vispār ir viesunams, kurš piedāvā vienkārši sarunājot iespēju uzlādēt to mašīnu. Un tu redzēsi, ka tur ir simtiem lādētāju, tepat mums tuvumā apkārt. Tomēr jāreķinās, ka šādā veidā nebūs iespējams saprast, vai uzlādes punkts ir aizņemts. Lai iegūtu šo informāciju, nāksies vien izmantot katru uzņēmumu izstrādāto mobilo lietotni. Vēl jāņem vērā, ka komersanti arī piedāvā divus maksājumu risinājumus. Ātrā uzlāde visbiežāk būs maksājot par minūtēm, bet lēnā par patērētajām kilovatstundām. Jo lēnāka uzlāde, jo izdevīgāk, un tas būs arī saudzīgāk pret mašīnas akumulātoru. Tāpat kā jebkuru telefonu, datoru vai jebko, ja mēs lādēsim lēnītēm, lādēsim nesteidzīgi, teiksim tā, tad ilgāk kalpos vienkārši tie akumulātori. Ātrā uzlāde ir paredzēta pa lielam, kad mēs kaut kur ceļojam, vai mēs izbraucam kaut kur ārpus mājas vai darba vietas, un ja vajag mums uzlādēties, tad būs dārgāk, jo šo tīklu īpašnieki arī nav neinteresēti, lai tu tur ilgi karātos. Palādēji tās 10, 20, 30 minūtes un brauc tālāk, lai nākamais klients var lādēties. Eksperti norāda, līdzīgi kā ar benzīntankiem, cilvēki laika gaitā pieradīs arī pie uzlādes stacijām, un to vai ir nepieciešama ātrā vai lēnā uzlāde. Galu galā ikdienas maršruti parasti visiem ir vien tie paši. Ulds Birziņš, Haralds Vecvagars, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.